Labdien, mīļie! Mans vārds ir Dita Rietuma, arī Godzemes Dita, un es vadu vairākas pasaules, valsts un Baltijas jūras reģiona iestādes un organizācijas. Un šodien es jums vēstīšu par jaunu pienākumu uzņemšanos, kas tagad ir oficiāli izsludināts. Dita Rietuma, es esmu uzņēmusies būt par valsts Latvijas Republika prezidenti. Un te es jums pavēstīšu, kurš ministru kabineta sastāvs ir iesaukts dienestā. Tātad, šeit ir dokuments, ko jūs varat lejuplādēt. Latvijas republika.info lapā. Un viņš skan sekojoši. Prezidenta Kārļa Ulmaņa pēctecis Ditas Rietumas atjaunotās 38. Gada valsts Latvijas Republika ministru kabinets. 15. septembrī 12.017. Gadā 10.000 iet klāt sakarā ar pamatiedzīvotāju gada skaitīšanu. Sakarā ar ārkārtas stāvokli Latvijas teritorijā, kur 10. Baltijas jūras pamatiedzīvotāju tiesa, kas kriminalizējusi atomkara sistēmas, iekavās PSIKS līpsvīta CNVS 10 tiesa, tātad tas nozīmē Baltic Sea Indigenous Court, Criminalized Nuclear War Systems 10. Tiesa, iekavas slēgtas. 9.9.17. tas ir 9. septembrī 17. Gadā ir konstatējusi, ka Latvijas valsts izveidi traucē pastāvošās Latvijas pārvaldes struktūras un to vadītāji, kas ir apsūdzēti genocīda noziegumos pret Latvijas daudzcietušo tautu un ir iesaistīti Trešā pasaules kara masu slepkavībās un plānošanā veikt vēl jo plašākas masu slepkavības, līdz pat apokaliptiskiem apmēriem. Es, Dita Rietuma, būdama pie pilna saprāta un savu spēku briedumā, uzņemos turpināt Kārļa Ulmaņa darbu no atskaites punkta 1938. Gads un strādāt, lai sasaukt tiesisku piekto saimu, kas beidzot īstenos Latvijas tautas visas dievu dotās tiesības. Līdz tam, kad saima būs tiesiski sasaukta, uzņemos vadīt valsti kā absolūts prezidents. Tāpat kā Kārlis Ulmans to darīja ārkārtas stāvokļa apstākļos, lai izglābt daudz cietušo, nāvējoši apdullināto tautu. Lai valsts Latvijas republika atjaunošana izdotos, iesaucu valsts izveides dienestā sekojošu ministru kabinetu, kas stājas darbā no šīs dienas. Prezidents Dita Rietuma, ministru prezidents Dita Rietuma, ārlietu ministrs Dita Rietuma, miera ministrs Dita Rietuma, finanšu ministrs Dita Rietuma, veselības ministrs Pēters Silavs, izglītības ministri Solvita Lodiņa, iekšlietu ministrs Andrejs Bubindus, lauksaimniecības ministrs Andrejs Lucāns, Nācijas vienotības ministrs Irēna Saprovska, tautas labklājības ministrs Inese Caunīte, tieslietu ministrs Andis Harlamovs, tautsaimniecības ministrs Zigurds Strīķis, divsaziņas ministrs Ramans Jansons, digitālisma ministrs Jānis Steps, kultūras ministrs Dars Jansons. PSIK
slīpsvītra CNWS 10, iepšu pamatiedzīvotāju tiesas lēmumi ir atrodami lapā latvijasrepublika.info. Lai Dievi ir ar mums. Dita Rietuma, valsts Latvijas Republika prezidenta, Latviešu biedrības vadītāja, lapa labie.lv, pamatiedzīvotāja godzemes Dita, lapa loveorder.info, ar sekojošiem kontakt informācijas datiem. Tas ir ministru kabineta dokuments. Vēl 15. septembrī tāpat ir plašai mediju presē izsūtīts 40 lapušu dokuments, kuru es nolasīšu atsevišķā video. Bet šeit vēl arī iesaku jums gūt 28 lapušu dokumentu, kas ir par izumu sētas okupāciju un tieši kā okupācija tiek pierādīta caur Latviešu biedrības viensētas okupāciju, kas notika caur okupācijas tiesām. Un šis dokuments jums palīdzēs redzēt visu noziedzības schēmu. Tāpat tās šeit ir 40 lapu dokuments, preses relīze. Un kā jūs redzat, tad ir iesaistītas trīs struktūras šajā procesā. Tā ir pamatiedzīvotāja godzene vispasaules, kurā diarkijā ar Leifu Erlingsonu es esmu čoniņiene. Un kā jau pamatiedzīvotāju sistēmās, tas ir čoniņu pāris, kas vada šo godzeni. Un Leifs Erlingsons arī ir Zviedrijas karalistes ķēniņš, kas tika pasludināts 10. septembrī, arī oficiāli visām Zviedrijas presēm. Un tas pamatojās uz to, ka pastāvošās struktūras, kas teica sevi esam valsts, nav valsts. Nec Latvijā, nec Zviedrijā. Tās ir privatizētas korporācijas, ārzemju firmas, kuras tēlo esam valsts struktūras, bet īsteno rasistiskas ārzemju grupas okupācijas plānu, kurā tiek iznīcināti vietējie iedzīvotāji. Tā ir kara sistēma. Un tas viss ir šajos dokumentos pavēstīts, kā tas darbojas un tas tiek kriminalizēts. Un tas balstās šajā PSIC tiesā, kas ir Baltic Sea Indigenous Court, kur jau šī ir 10. Tiesa, jo mēs jau strādājam ik 3. Mēnesi noturot pamatiedzīvotāju tiesas Baltijas jūras reģionā kopš 15. Gada 1. Jūnija šīs tiesas tiek noturētas. Un šī līdz ar to jau ir 10. Tiesa. Un šī tiesa ir tā tiesa, kura apstādinās
pasaules karu un arī veiks visu kriminālo atomkara sistēmu izirdināšanu un pārveidošanu par pamatiedzīvotājiem uzticamām, veselīgām un dabiskām sistēmām un struktūrām. Un vēl varu jums šajā nelielajā video pastāstīt tieši par to, kā tad notiek genocidālais apvērsums Latvijā joprojām. Jo Latvijas valsts šobrīd ir neizveidota un tas burtiski nebija iespējams to izveidot, jo nebija metodas, kā atlasīt tautai uzticamus cilvēkus un izveidot darba augļu apmaiņas līdzekļus, ko pārvalda tauta pati. Un caur šo mūsu 10. Tiesas prāvu un tās rīkojumiem un lēmumiem un caur mūsu ministru kabinetu un caur prezidentas un Ķoniņu, Godzenas Ķoniņu darbu, mēs varēsim sakārtot šos it kā neticami smagos uzdevumus, kas ir milzīgs sistēmisks slasts, masu slepkavības slasts, kas ir jāatkodē. Tas ir lielā mērā izdarīts un ar to es arī jūs iepazīstināšu. Bet šajā pirmajā īsākajā video vēl tikai pastāstīšu tātad par šo genocidālo apvērsumu, kas Latvijā joprojām notiek, kuru mēs nogulējām. Un praktiskais veids, kā atbrīvot Latvijas daudzcietušo tautu, atbrīvojot Latvijas Republikas valsts iestādes no vispasaules konglomerāta, New World Order, jeb šo jaunā pasaules kārtība, kur nemaz nav jauna, fundamentu veidojošo korporāciju ietekmes. Un tās zirnekļa tīkla centri ir vairāki, bet viens no tiem ir ASV reģistrētā Federal Reserve Bank, Federālo rezervju banka, korporācija, kas pasaulē uzspiedusi sātaniskās bezsaguma dolāra mahinācijas un banku kontu tehnoloģiju licencēšanu. Un, protams, dolāram ir petrolejas līgumu un NATO karaspēka līgumu. Spēks. Tāpat tās mums ir jāatbrīvojas no ASV Pentagona, korporācijām, kas tēlo Krievijas pārvaldes struktūras, no visām militārajām korporācijām, kuras arī ir izirdinātas tiesiskā veidā, jo ir veiktas tiesiskas darbības, ar kurām jūs varat iepazīties latvijasrepublika.info. Tāpatās Washington DC ir korporācija un Amerikas Savienotās Valstis korporācijas un visas valstis, kuras sauc par valstīm, diemžēl lielākoties ir vienkārši firmas, kuras ir jāizirdina un jāpārveido atkal par pašu pamatiedzīvotāju pārvaldītām īstām valstīm. Un no Vatikānas kanibālismā un pedofīlijā grimstošās korporācijas, kas izpaužas savu Romas likumdošanu, Šveici un Briseli, un kur Māris Kučinskis arī aizticēja pierādīt savu uzticību vēl nesen. Un arī no London City vampīru banku valsts impērijas Hidras galvas mums ir jāatbrīvojas. Un visā visumā pastāv tikai trīs
valstis. Tā ir London City, Washington DC un Vatikāna. Un visas pārējās ir to firmas, kas strādā īstenojot šo milzīgo verdzības iekārtu. Bet Jaunās pasaules kārtības firma Latvijas Republikas Saima un tāpat tās firma Latvijas Republikas ministru kabinets ir pierādīt atteikšies pieņemt noteikumus, kas īsteno Latvijas Republikas valsts satversmes otro pantu. Un ir pierādīti snieguši atbildes Latviešu biedrībai nepēc iesniegto jautājumu un rīkojumu būtības. Un atteikušies risināt genocīdu apstādinošus rīkojumus. Un, bet tos var pieņemt pamatie dzīvotāji un Baltijas pamatie dzīvotāja tiesas arī ir pieņēmušas lēmumus. Un mēs esam Latvijā šeit, visā Baltijas jūras reģionā. Taisnu tiesu lēmuši tūkstošiem gadu paši. Un mums Dievi šo zemi ir devuši. Un tieši tāpēc tiek iznīdēta katru latviešu jau 999 gadus pārvaldītajos Latvijas cietumos. Un inkvizīcija joprojām nerimstas. Tāpat tās vēl īsi nobeigšu šo video pastāstot jums, kad ir izdarīta viena ļoti būtiska lieta. Īstenībā divas ļoti būtiskas lietas vēl visā šajā procesā. Un tas ir tas, kad globāli uzspiestā genocidālā banku sistēma tika juridiski likvidēta jau 12. gadā. Kad tika pierādīts, ka baņķieri katram planētas iedzīvotājam ir nomanipulējuši vismaz 10 miljardus ASV dolāru. Jūs saprotiet, par ko mēs runājam. Tas notika 24. oktobrī 2012. gadā, kad baņķieru biznesi ir cilvēku totāla piemuļķošana, iznīcinot lielās vērtības un pavērcinot cilvēkus, lai likvidētu dzimstību, iznīcinot cilvēkus. Tas ir tas ierocis, masu iznīcināšanas ierocis. Un šis kriminālais ierocis tika jau tiesiski slēgts tātad 24. oktobrī 2012. gadā. Un tas saucās Bank Charters Cancelled. Un, protams, ka mēs, Godzemes diarki un arī Latvijas Republikas prezidenti, esam atzinuši šo lēmumu un tam pievienojamies. Tāpat tās, lai to zināms, kad diarki Godzemes Dita un Leifs 11. jūnijā 17. gadā ir pasludinājuši, kad 302. gada Romas pāvesta Unam Sanctum deklarācija, ka pastarā dienā glābti tiks tikai tie, kas ir Romas pāvesta padotie, un ka zeme ar visām dvēselēm uz tās pieder pāvesta ir nulificēta, kā noziedzīgs cilvēku masu paverdzināšanas un piemuļķošanas akts. Viss visums un pasauli, ieskaitot zemi, ir atgriezta visām zemes dzīvajām būtnēm, kā radītāju radītiem mantiniekiem. Lai top zināms, ka Godland Godzene diarku deklarācijā 11. jūnijā 17. gadā angliski ir pasludināts, ka ANO, kas ir Vatikānas mātes uzņēmums, ir likvidēta. Kā vispasaules jaunās pasaules kārtības vadītāja organizācija. Tāpat Vatikāna City pilsēta ir
atgūta. Pāvesta ofiss ir slēgts. Vatikāna oficiāli un tiesiski ir atzīta esam bez varas. Lai top turpmāk zināms, ka pilnīgi visu veidu dokumenti, kā pavēles, rīkojumi, deklarācijas, manifesti un tā tālāk, kas nāk no Vatikāna City valsts vai tās pārstāvjiem, ir atzīti par spēkā nēsošiem no to pieņemšanas brīža. Tāpat kā Latvija, ASV ir bijusi tikai korporācija, nevis valsts. Un pāvesta dokuments ir atrodams arī, kurā ir ļoti labi redzams, ka ASV zemes un cilvēki ir bijuši firmas ASV ķīla. Un pāvesta dokuments saucas USA Citizens as Property. Un ir skaidri zināms, kad visi cilvēki, kas ir pilsoņi, kas skaitās pilsoņi, bet īstenībā ir privātīpašums, ikvienā šajā korporācijā tiek pārdoti Londonas un New York biržā oficiāli caur saviem personu numuriem. Tur notiek biržu darbības, kurās cilvēki tiek pārpirkti kā vergu kopumi. Un tas, šīs kriminālās verdzības sistēmas visas tiesiski tagad ir likvidētas, bet vēl atliek darbs, kas saucas pamatiedzīvotāju veiktā decentralizācija, kas nozīmē, angliski saucās Indigenous Decentralization, kuru mēs esam iesnieguši centrālajās struktūrās. Bet praktiski tas darbs jāveic ir, lai šos milzīgos firmu monstrus izirdināt pamatiedzīvotājiem uzticamās vienībās. Un tur jūsu darbs ir liels, un katrs no jums, lai iesaistās un veic to. Palīdzība šeit mums ir pamatiedzīvotāju tiesas, kuras ir jāveido ikvienā novadā, ikvienā miestā, pie ikvienas vajadzības. 9 pamatiedzīvotāji. Bez kādām juridiskām zināšanām juristu klātbūtne ir aizliegta. Kā kaitīga. Un tāpat tās ir izveidota oksa, jauna veida nauda, kas nav parāds, kuru jūs paši radiet. Un tikai iegrāmatojiet to akal pamatiedzīvotāju biedrībās, jūsu vietējās biedrībās, grāmatvedībā. Un katru mēnesi jums nāk pamatiedzīvotāju alga, bez kāda darba. Tas viss tagad ir jāīsteno, tas viss ir jāgrāmato. Un ieiet mājaslapā labie.lv, ieiet mājaslapā Latvijas republika.info un lai Dievi stāv mums klāt, lai mēs savu Tēvu zemi atgūstam. Jo šis laiks ir šķirtnes laiks no tumsas uz gaisu. Un lai šis Trešā pasaules kara plāns nāk visai dzīvībai par svētību. Kad mēs ieraudzījām tos, kuri veic masu slepkavības plānu un īstenošanu, un kad mēs varējām viņus atstādināt no viņu noziedzīgās darbības un dot viņiem beidzot rehabilitāciju, un atgūt mūsu burvīgās zemes, mūsu burvīgo bērnu nākotni.
Lai top!